esmu lepna, tāpēc, ka tu apvainot stipri, tāpēc, ka sāpināju drosmīgi, tāpēc, ka vairs nebaidos uzsākt jaunas attiecības. Jo tas, kurš cīnās, var zaudēt, bet tas, kurš necīnās, ir jau zaudējis savu dzīves jēgu. Mūsu dzīves sastāv no izvēlēm, kuras mēs veicam. Ja mēs neesam apmierināti ar savu dzīvi, tad varbūt sāksim izdarīt labākas izvēles. Jo katram cilvēkam, kuram mēs dāvājam uzticību, mēs iedodam viņam rokās nāks. Ar to viņš var mūs aizsargāt no visa, vai iznīcināt uz visiem laikiem. Tev ir sāpīgi grūti, bet tu pasmēdi, jo tu vēl esi dzīves. Un kamēr esi dzīves, viss vēl ir priekšā. Jā, tā ir. Nevajag tiesāt mani pēc manas pagātnes. Es tur vairs nedzīvoju, nekad vairs neatgriezīšos. Mūsdienās diezgan bieži vārdi. Es tev mīlu, tik pat manā pašā līmenī kā vārdi. Čau, kā tev iet? Šie vārdi skan patiesi, jo daudz nemaz nezinu, ko nozīmē īsta mīlestība, jo to vēl nav pieredzējuši. Mēs zinām vārdus, uzticību, draudzību un mīlestību. Mēs uzticamies cilvēkiem, par kuriem neko nezinām. Jo, kad tu nomirsi, neviens par tevi nerunās, pavisam tevi aizmirstīs, bet kas atcerēsies, tev sāpēs un asars tam noticēs. Bet tas ir pārāk reti un ilgi tāds nebūs. Kāpēc tas vienmēr ir tā? Man pesti šāda dzīve. Tu necīti tik ļoti, jo rezultāti nebūs. Nemīli tik stipri, jo vēlāk nāks šķirties. Dzīve ir tikai viena un izbaudi visu, ko viņa vēl sniedz. Jau zaudēt, tad mēģini vēl, jo varbūt tev beidzot veiksies un tu atradīsi savu īsto laimi, kuru nevēlēsies pazaudēt.